Lai atskatītos uz notikumiem pirms 35 gadiem, kad 2 miljoni Baltijas valstu iedzīvotāju brīvības vārdā sadevās rokās Baltijas ceļā, Saeimā šodien notiek konference pievienojies Baltijas ceļam. Tajā Baltijas ceļa rīkotāji, atmodas laika līderi un starptautiskie eksperti spriedīs par Baltijas ceļa mantojumu un tā izaicinājumiem mūsdienās. Par to tūliņ arī runāsim ar vienu no Baltijas ceļa organizatoriem, Latvijas Tautas frontes pirmo priekšsēdētāju Daini Īvānu, kur esam sazvanījuši. Labrīt! Labrīt. Labrīt, Jānis. Sakiet, lūdzu, kādas jums pašam personīgi ir atmiņas par 1989. Gada 23. Augustu un tām nedēļām, dienām pirms Baltijas ceļa? Nu, tas bija milzīgs saspringums un neziņa, un varbūt kaut kādā veidā tie apstākļi un sajūtas līdzinājās tam, kā jūtas Ukraiņi, protams, nesalīdzinās to asins izliešanu, kāda bija toreiz, un mums tomēr tas notika daudz savādāk, tādā mierīgākā veidā šī atbrīvošanās. Bet tā sajūta bija tāda, ka mums ir kaut kas jādara. Mums ir jāpārsteidz savs pretinieks, tā bija atkal tā pati Maskava. Mums ir jāpanāk tas, ka Maskava atzīst savus noziegumus un atsakās no sava laupījuma Baltijas valstīm pārējās Austrum Eiropas. Bet mēs nezinājām, kā tas varēs atrisināt, kā tas beigsies. Mēs sapratām, ka jārīkojas ir ļoti ātri. Un Baltijas ceļš bija būtībā tāda, nu, laikam atcīmot uz pasaules vēsturē, lielākā un veiksmīgākā nevardarbīgās pretošanās kustība, bet nu, šobrīd mēs to konferenci rīkojam tāpēc Saeimā un uzaicināt arī cilvēki no pasaules startautiskie eksperti, ka šobrīd Baltijas ceļš vairs nevar būt tikai nevardarbīgās pretošanās kustība, jābūt arī kustībai cīņas veidam, kurā brīvā pasaule ir jāved izšķirošā un pilna mēroga cīņā pret ļaunumu, kas nu, šobrīd tomēr atzimst, un varbūt tas trakākais ir, ka šo 5 gadu laikā kopš iepriekšējās Baltijas ceļa gadskārts, apaļās gadskārts atzīmēšanas, Krievija ne tikai, nu, ne tikai sākus lepoties ar Ribbentrop-Molotova paktu, bet būtībā šo paktu reanimē, un ir skaidrs, ka veiksmes gadījumā tā reanimē to ne tikai Ukrainā, bet arī pārējā Eiropas daļā, un mēs arī tāpēc izdomājām nosaukumu šai konferencei, kas ir vadmotīvs pievienojies Baltijas ceļam, jo šī sajūta, ka ir jāpetojas, ka ir beidzot jāuzveic tas absolūtais ļaunums, ko tomēr neizdevās pieveikt vēl toreiz pirms 35 gadiem. Tas ir mūsu šīs dienas pienākums, jau jaunu paaudžu pienākums. Ivan Kungs, jūs teicāt, arī Baltijas ceļš turpmāk vairs nebūs tikai nevardarbīgas pretošanās kustība, bet tāda pilna mēroga pretošanās ļaunumam. Tas nozīmē, ka nevardarbīgums kā savu mērķu panākšanai sevi ir smēlis. Noteikti nē, jo tā ir tā pieredze, kas mums ir vajadzīga. Tas jau ir pirmais, kas cilvēkam vajadzīga šī apziņa, ka es pretošos, ka es nepalikšu savā vietā, bet iešu cīņā. Un Baltijas ceļš mums to iemācīja, mēs toreiz par citu arī pacēlām tostu pirms Baltijas ceļa, visu Baltijas valstu līderi, toreiz jau neformālie, par to, lai nekad neatkārtotos 40. Gads, lai mēs sadotos kopā un mēs cīnītos. Bet šobrīd mūsu šī sadarbības soldatāte ir gājusi tālāk. Mēs esam tomēr NATO dalību valsts, mums ir Latvijas aizsardzības spēka, zemes sārda, mums ir sava armija, un mums jāliek lietā visas šīs divas pieredzes, kas ir katrā ziņā dubultojušas mūsu spēku. Un vai sarunas noslēgumā varat arī īsi ieskicēt par pašu konferenci, kādi priekšlasījumi, lekcijas un diskusijas ir paredzēti konferences darba kārtībā šodien? Nu, man šķiet, ka būs ļoti interesanti, es arī gribu piebilst, ka cilvēki varēs šo konferenci nostīties Saeimas mājaslapā tiešsaistē, un droši vien arī paliks ierakstā. Konferences sākas 10:00 un turpināsies līdz 2:00, un mums ir ārkārtīgi gandarījums, ka atrast laiku un iespēju konferencē piedalīties arī tikko pilnvaras nolikušais Īslandes prezidents Gudni Johansons, kurš ir speciāli pētījis šo tēmu, un viņš uzstāsies ar priekšlasījumu morāli un reālismu starptautiskajās attiecībās, Baltijas ceļš un citi ceļi. Un, protams, šobrīd ir svarīgi, ka piedalās arī Vācijas puse, piemēram, Mihails Galers, Eiropas parlamenta deputāts no Vācijas,
stāstīs par to, kā Baltijas ceļš izskatījās no Bonnas un šobrīd izskatās no Vācijas. Un tas ir ārkārtīgi svarīgi, jo kā viens mūsu diskusiju vadītājiem šajā konferencē, Pauls Rauceps, vakar rakstījis laikrakstā ir, ja 39. Gadā, kad tiks slēgts Ribbentrop-Molotova pakts, Eiropu biedēja un apdraudēja stipra Vācija, tad šobrīd Eiropa apdraud vāja Vācija, kurā ir milzīgs Krievijas noderīgo idiotu, provokatoru un manipulatoru spēks, kurš mēģina šo Vāciju novājināt un sašķelt Eiropu. Un tāpēc arī tad ir jārunā par Baltijas ceļu. Un, protams, būs pārstāvēt ar Ukrainas pusi, būs mūsu pazīstamais bijušais tautfrontietis Refats Šubarovs, kurš ir Krimas tatāru medžlis priekšsēdētājs, un viņš runās tieši par šo dekolonizācijas nepieciešamību par Krievijas dekolonizāciju, jo, acīm redzot, nekas nemainīsies, kamēr kaut kādā veidā Krievija nenožēlos savus grēkus un neatkāpsies no tīkojumiem apspiest citas tautas. Viņš runās par iedomātām bailēm un par reālām garantijām starptautiskai drošībai. Nu, protams, diskusija, kurā būs gan prezidents Egils Levits piedalīsies, gan Gatis Krūmiņš, Vidzemes augstskolas pētnieks, gan Sandra Kalniete, gan, man liekas, fantastiska Baltijas ceļa pētniece starptautiskā līmenī mūsu Una Bergmane, kas šobrīd ir Somijas zinātņu akadēmijas pētniece.